Re! Viss ēters ir te! Izstādes nosaukumā no Aleksandra līdz Čakam ietverta visa ekspozīcijas ideja. Tas ir dzīves ceļš no cilvēka dzimšanas, kad viņam dots vārds Aleksandrs, līdz viņš nonāk līdz vārdam Čaks. Es to Čaku gribēju arī no tādas priekšmetriskās pasaules, lai ir kaut kas autentisks tieši no viņa, ko viņš ir lietojis. Un tad tieši no tā viņa dzīvokļa lūk ir strunkas oriģinālā bilde, kur replika tagad ir Čaka muzejā. Masu puto sākumā bez cukura. Jau mākslinieka Kristiāna Brektes nolasītā Čaka ievārījuma recepte skan kā dzeja. Viņš izstādē meklējis personīgas detaļas. Stilīga bilde, kur viņš ir tādā treniņu kostīmā. Man tā jāciņa, ka tāda forma patīk, viņa tāda sportiska. Jo parasti viņš vienmēr tāda, tur viss pieklājīgi, tur žaketīte, tur bet šīs te man patīk. Oriģināli tas būs, un tad viņš būs tādā vakuma maisā. Nu, ka varēsim tā arī, nu, lai neviens tur neklapo virsū un nešķaudu, bet, nu, tā kā, lai tomēr ir tas, var redzēt to drēbi. Brekta izstādē ir arī Čaka portretu ar 5 acīm. Tas simbolizē dzejnieku īpašo talantu un daudzveidīgo redzējumu par lietām. Izstādē ir 8 pieturs un stāsts veido fotogrāfijas priekšmetu un audio ieraksti. Vai mēs zinām, ka Marijas ielā 51, šobrīd ir Čaka ielā, tā ir tāda necila trīsstāvu ēka, kurā Aleksandrs Čaks uzraksta savas, nu, teiksim tā, nozīmīgākās dzejas rindas, proti Miglā asarolokas, Liepas satums un uzsāk arī lielo skaisto poēmu Mūžības skartie. Vai pilnīgi tāds cits fakts, nu, tā ir tāda leģenda, arī veltījums dzejolis Zentai. Faktiski var uzskatīt, ka tā ir viņa pirmā draudzene, iet runa par Aleksandru Čaku 6 gadu vecumā, nu, labi, nevis uzrakstītu, bet satiktu meiteni. Tur ir tāds ļoti pikants stāsts, vēl to stāstu varēs uzzināt, atnākot uz izstādi. Rīgas mākslas telpa Čaka 120. Jubilejas laikā ik ceturtdienu aicina uz sarunām un koncertiem Aleksandra Čaka viesistabā. Čaka dzejas skan vairāk nekā 350 melodijās. Un jublējas izstādē izveidot skaņu celiņš, uzliec austiņas un dzieda līdzi. Man kā nu, vizuālās tāda valodas prātējām ir kaut kā jāpārnest tas lai tomēr tie burtiņi nav garlaicīgi. Čaka 120. Dzimšanas dienu aicināts svinēt tik viens Rīgas mākslas telpā ekspozīcijā no Aleksandra līdz Čakam. Ilze Stranga, Andris Priedītis, Igors Stūns, Latvijas televīzija.